Vakarnakt Vidzemē, Sēlijā un Latgalē piedzīvotais negaiss lielus postījumus nav atstājis, pārsvarā nogāztus kokus. Dažos pagastos un pilsētās ēkām sabojāti jumti, taču pēc palīdzības Latvijas televīzijas apzvanītajās pašvaldībās neviens nav vērsies. Glābēji visvairāk izsaukumu saņēmuši no Gulbenes un Rēzeknes novada. Turpina Dinija Jemeļjanova. Tā kā negaisa mākoņi Latviju no dienvidiem sasniedza vakarpusē, glābējiem strādāt nācās nakts stundās. Zibiņošana un stiprais vējš plūsījās lokāli, knē lielāko pūstežu radot pilsētas ziemeļu daļā, kamēr citur minimālu. Dienas gaismā atklājies, ka vienai no Rēzeknes dzirnavnieka ēkām norauta jumta daļa. Uzņēmumā norādīja, ka grīzīsies pie apdrošinātājiem. Ne tikai vējš, bet arī krusa zaudējumus radījusi Jēkabpils novada pagastos tuvāk Lietuvas robežai. Ir cietušas daudz dzīvokļu māju jumti, privāti māju jumti, tie, kas ir tā kā šīfera seguma. Mašīnas ir bojātas iedzīvotājiem. Mums ir viens koks liels, tā kā pilsētā nolūzis un trāpīs uz mājas stūra. Tur gan cerams, ka nav nekas ļoti mājā ir bojāts. Mēs bijām skatīties, jo šis koks bija arī atzinums viņu nozēdiet, bet tur bija aizciešanās ar dabas aizsardzības pārvaldi. Liecās un lūza koki plašās meža platībās arī ziemeļaustrum Latvijā. Nu, priestaudzis pieaugšā vecumā vienkārši stumbros pusītē nolausts vai arī pārliekts. Vējš bija vietām stipri liels, kad arī tur, nu, jebkuram veselam kokam nebija iespēja nostāvēt pretī, tur, kur tas lielais vēja brāziens trāpījās. Līdz ar to mums ir Jaungulbenē diezgan daudz vēl ēkas bez elektrības un ir ceļu posmi, kur vēl nav viss attīrīts. Plašākie energoapgādes traucējumi konstatēti Gulbenes, Rēzeknes, Madonas un Aizkrauklas novados, informē sadales tīkli. Vēl lietusgāzes vietām izskalojušas grants ceļus, savukārt Daugavpilī koks uzgāzies uz tramvajas sliedēm. Kritušo koku zāģēšana vēl turpināsies. Dinija Jemeļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.